Kolēģi, vēl ir kādam vēlme piedalīties debatēs? Rekstenkungs, lūdzu. Ar megafonu vai bez? Viņam bija visas iespējas runāt 8 minūtes. Lūdzu. Labdien, kolēģi. Jā, es pievienošos tam, ko jau Bordāna kungs jau teica. Nav iespējams atbalstīt visas šīs te mahinācijas. Es savādāk patiesībā šo nenosaukšu. Un mēs varam viepties tagad un tā, bet es aiziešu pie faktiem. Nu, ja jau mums gribās faktus. Sāksim ar šo, kas jau šodien bija. Mums ir par centrālu tirgu dikti runājām. Es ļoti ceru, ka tie kungi, kas tur augus saņem, arī uzkāps tribīnē un pastāstīs mums un aizstāvēs centrālu tirgus pozīciju. Un tad es jums pastāstīšu, kāpēc personīgi es nevaru atbalstīt šādus te gadu pārskatus un budžetus un visu pārējo. Klementjeva kungs, Rīgas centrāla tirgu ir 2 amatījums. Jūs pat esat pamatdarbības struktūra vienības vadītājs komerc pakalpojumu jomā. Un tad vēl sporta jomā. Jūs esat Rīgas satiksmes konsultants izrādās. Un pagājuši gadu kopā pa šiem amatiem jūs esat saņēmis no Rīgas patiesībā nodokļu maksātāju naudas 38800 eiro. Petrova kungs arī ir Rīgas centrāla tirgu konsultants padomnieks, par ko mēs tikko runājam. Arī ceru, ka jūs kāpsiet pēc tam tribīnē un aizstāvēsiet. Jūs arī Rīgas nama pārvaldniekā esat vecākais konsultants. Un arī struktūra vienības vadītājs jūs tur esat. Un jūs pagājušo gadu esat saņēmis kopā pa šiem amatiem, tā ir rīdzinieku nauda, 66000 eiro. Rozentālis kundze, Rīgas otrā slimnīcas, Rīgas veselības centrs, un tur ir vēl, kas gan uz Rīgu vairs neattiecās, it kā. Bet kopā no nodokļu maksātājiem jūs esat saņēmusi vairāk kā 110000 eiro. Lieli uzņēmumi sapņo pa tādu peļņu, ko jūs viena kā privāta persona saņemat no nodokļu maksātāju naudas. Regina Ločmela Luņova, nodibinājums Rīgas tūrisma attīstības birojas, nodibinājums Rīga LV, kuri šodien man atsūtīja atbildi, ka šīs ir atsevišķas juridiskas personas, pa kuriem viņiem nav jāatskaitās man kā deputātam. Jūs esat saņēmusi gandrīz 35000 eiro pagājušo gadu par šiem it kā darbiem. Jānis Ločmelis, padomes loceklis Rīgas siltumā. Feini. Alga pagājušo gadu 24000. Maksims Tolstojs, nodibinājums Rīgas tūrisma attīstības birojas. Kopā 49000 ir saņemti. Skaisti. Andris Bērziņš, Rīgas satiksme uzņēmuma līgums, slepenie faili. Vēl TTT Rīga ir valdes priekšsēdētāja vietnieks basketbola klubā. ¥37000 pāri pat. Igors Solovjovs, Rīgas namu pārvaldnieks, valdes padomnieks, konsultants. Visi tad ir konsultanti. ¥28000. Viktors Paškovs, konsultants Rīgas satiksmē arī, kaut kāds uzņēmums tāds klibo vai konsultēt citīgi. Vairāk kā 14000 pagājušo gan. Tāds pieticīgs. Igors Kuzmuks, Rīgas satiksme, uzņēmuma līgums, akciju sabiedrība Rīgas starptautiskā autovosta, padomes loceklis. Kopējā summa gandrīz 37000 eiro. Šis tāds pieticīgs. Vadims Baraņņiks. Bet nu brīvos tā pat 45000 saņemam.
Vladimirs Frolovs, Getliņa Eko, iepirkuma komisijas loceklis. 44 tūkstoši eiro. Vadims Faļkovs, bet šis vismaz strādā. Rīgas satiksme. Cik gandrīz sapratu, jūs izmantosiet 8 minūtes, ja? Jā, izmantošu. Droši. Es pat neturpināšu, kolēģi, te ir vēl. Bet, jā, jūs varat viepties, komentēt, smaidīt, tik neredzu par ko. Un es domāju, kāpēc vairāk kā gada laikā praktiski neviens no jums nav kaut reizi vismaz izteicies par savu balsošanas motivāciju, pieredzot, par ko un kā mēs esam balsojuši. Un es saprotu, kāpēc arī Ušakovs slēdz ārā mikrofonu, kad mēs runājam par savu motivāciju. Jūsu motivācija ir šeit. Jums citas nav. Un pagājušo gadu kopā, nemaz neskaitot klāt tos jūsu vēl pietuvinātos, kas nav deputāti, tikai pa deputātiem, Saskaņa GKR pagājušajā gadā ir saņēmuši vairāk kā 770 tūkstošus rīdzinieku, nodokļu, maksātāju, naudas, caur Rīgas pilsētas kapitāla sabiedrībām. Un ja pieskaitam visus brandoveidīgos un pārējos, tie ir miljoni. Bet mēs stāstam cilvēkiem, ka Rīgai nav naudas. Mēs to nevaram, šo nevaram, to nevaram, jo pilsētai nav naudas. Nē, pilsētai naudas pietiek. Ja vien jūsu alkatība būtu mazāka, Rīga dzīvotu daudz labāk. Nevajag viepties, Ločmilas kundze. Nevajag. Paldies.